Labrīt, dārgie liepājnieki! Ir brīnišķīgs aprīļa rīts 2022. gadā. Iespējams, pēc 5 gadiem Liepāja būs Eiropas kultūras galvaspilsēta. Es par to esmu sajūsmā, bet ko par to domā vietējie iedzīvotāji un pilsētas viesi? Tas ir mūsu šīs dienas uzdevums. Kāpēc jūs esat tik mierīga? Pēc kā rīts tika, nu? Nepaspēju. Jūs vēl kļūsiet nemierīgāk, ja? Jā. Vai jūs zināt, ka Liepāja 2027. Gadā iespējams būs Eiropas kultūras galvaspilsēta? Jā, esmu dzirdējis. Un kā par to jūtaties? Kā jums liekas, būs, nebūs? Es ticu, ka būs. Ļoti labi, vairāk turismas. Uz ko jūs labprāt tā gribētu doties? Uz folkloras festivālu vai laikmetīgās mākslas izstādi? Mākslas izstādi. Tāpēc, ka te ir daudz kultūras iespējas. Un vajag stiprināt arī kultūru. Un esot kultūras galvaspilsētē 2027. Gadā noteikti tas arī tiks darīts. Tas ir pozitīvs panākums. Kur labāk līst? Tuneļos vai kāp torņos? Tu domā par lietu, kas līst no gaisa, vai ne? Nē. Kur labāk ielīst? Ielīst tu vēlies kaut kur. Nē. Jūs vēlties? Es nē. Man īsti nav vēlams līst vai kaut kur. Kāpēc jūs esat tik nemierīga? Tas ir ļoti... Nē, vai lūdzu. Nebūs. Nebūs? Man vēl nav izdzert kafiju. Jā. Par to kultūru es diezgan sliktu domāju. Kā tā? Kaut kā man viņu nepatīk. Tur ir baigais laiks. Tagad tie... Saprotēs ir tie dziedātāji, ja? Viņi sasira divi vārdi, visi dziesma. Nu, viņš ir skaitās mākslinieks, kultūris. Nu, līdz ar to man kaut kā... Tie ir popkultūris droši vien, bet tie īstie mākslinieki jau vairāk vārdus dziesmās liek. Man arī viņi nepatīk. Arī. Ne? Ko jūs labāk apmeklētu, kliekšanas festivālu vai ēšanas festivālu? Ēšanas. To mēs redzam, bet kāpēc? Es uz ēšanas. Jā, nu, ēšana jau arī ir tāda savu veidu kultūra, vai ne? Jā. Un kāpēc jūs esat tik mierīga? Es esmu vēl aizmigusi. Kāpēc jūs draudzi ir tik nemierīga? Viņi vienmēr tāda. Viņiem no rītiem enerģija ir. Neviena, ne otru. Ko jūs tajā laikā darītu? Spučēt. Kas labāk, kliekšanas festivāls vai ēšanas festivāls? Abi ir ļoti labi. Varat pakliekt? Tagad. Labi, paldies. Nemieris, mieris, Eiropas kultūras galvaspilsēta Liepāja. Attīstība vienmēr nāks par labu. Vai būs nemieris vai nemieris? Tas ir maz svarīgi. Piekrītu. Centra iedzīvotāju viedokli esam uzklausījuši. Tagad laiks noskaidrot, ko domā mikrorajona un konkrēti Karostas iedzīvotāji. Ķēras kaut kas šodien arī? Nu, var teikt, nekas neķers. Nekas? Šitās no mājām paņēmāt vai noķērāt? Tāpat noķērām. Kā jums liekas, kāpēc Liepājai vajadzētu kļūt par Eiropas kultūras galvaspilsētu? Nu, kultūras iestādes ir pietiekoši daudz un kultūras darbinieki. Bet, un korespondenti daudz ir. Tad nu, mēs būtu pelnījuši to. Es domāju, ka jā. Jā, laikam. Ну, потому что ты красивый, весь мир будет знать, что есть такая Лепая. Да. И Латвия. Угу. Нет, это должно быть. Es neesmu par liepājnieci, bet es nezinu. Nu, bet kā jums liekas, kādēļ Liepājai vajadzētu kļūt? Ko jūs esat pēdējās dienās redzējuši? Nu, te ir ko redzēt. Vai ne? Vēdrotai laukums ļoti jauks, jūra blakus. Uh-huh. Visādi pasākumi notiek. Jā. Teātri, uh-huh. Ko mēs braucam. Ja jums būtu jāizvēlas, ko apmeklēt? Kliekšanas festivālu vai rēšanas festivālu? Ko jūs apmeklētu? Nezinu. Es tiešām nezinu. Nu, rēšanas festivālu, tāpēc, ka jūs nevarat kliekt, viņš čuč. Nu, jā. Nē, slušaj. Slušaj? Da. Klausīšanās festivāls. Rēšanas festivāls. Ok, es gribēju kliekšanas, tu mēs tādu paklaigāt, bet labi. Es būšu ar savu ģimeni. Ļoti labi izvēle, paldies. Nu, ar... Kliekšana man tā švakāk ir. Tad uz ēšanu, ja? Un kāpēc jūs esat tik mierīgs? Stacis. Tāpēc, kad man ir kungs un glābējs pestītājs, kurš man dod mieru. Ko jūs tāda nemierīga? Ja normāli. Kāpēc jūs esat tik mierīga? Kādēļ tad jābūt? Nemierīga. Mēs Liepājā esam nemierīgi. Nu, es saku, esmu no Valmieras, mēs varam klusāk. Jūs esat tie mierīgie, ja? Jā. Labi, paldies jums.
jums jauka jums diena. Liepājnieki ir ceļā uz Eiropas kultūras galvaspilsētas statusu 2027. Gadā. Vēl kāds streķīts laika pagaidām viss vēl ir diezgan mierīgi. Daži jau sākuši kļūt manāmi nemierīgāki vai mazliet nemierīgi. To, kā būs pēc 5 gadiem, vēl redzēsim.